Kibernoziedzība vēršas plašumā visā pasaulē un Latvijā, tāpēc cīņa ar kibernoziegumiem kļūst par vienu no valsts policijas prioritātēm. Krāpnieki un kibernoziedznieki nesnauž. Viņi meklē paņēmienus, veidus, kā izmantot jaunas risinājumus un tehnoloģijas, lai pastrādātu noziedzīgus nodarījumus. Un par tēmu šodien uz interviju mums pievienojas valsts policijas kibernozieguma apkarošanas pārvaldes priekšnieks Ruslāns Griks. Labrīt. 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 Jā, mēs ziņās arī paši vēstījām, ka pirms pārdienām Latvijā tiešām Latvija piedzīvoja plašu kiberuzbrukumu, bet ja mēs vērtējam statistiku kopumā un valsts policijā pieejamos datus, kā jūs teiktu, kā attīstās un plašumā vēršas kibernoziedzība vai un cik būtiski tā pieauga? Paldies par uzaicinājumu. Tad, jā, atbildot uz jūsu jautājumu, varu droši pateikt, ka kibernoziegumu skaits viņš pieaug. Un, ja mēs tieši runājam par šo kiberkrāpšanas sērgu, kas ir šobrīd ļoti aktuāla, tad es droši varu pateikt, ka tie skaitļi pieaug. Un mēs novērojam tādu pieaugumu par trešdaļu, salīdzinot ar pagājušo gadu. Un vispār šie fenomeni, kas, kā mēs viņu saucam, gan vikšķerēšana, gan smikšķerēšana, gan investīciju krāpšana, viņi visi šobrīd ir aktīvi. Proti, krāpnieki ir ļoti aktīvi, viņi mēģina dot tādu triecienu mūsu sabiedrībai un tādējādi izkrāpjot lielas naudas summas. Vai kādi no nozieguma veidiem ir tādi dominējošie, visizplatītākie? Šobrīd dominējošākais bez šaubām ir vikšķerēšana, jeb zvani stādoties priekšā par policistiem, par banku darbiniekiem, par Eiropas centrālo banku. Un šo leģendu un pseidonīmu ir tik daudz, es pat nespēju iegaumēt viņus. Ja? Bet mērķis viņiem ir tikai viens. Mērķis ir viņiem izkrāpt naudu, tikt pie internetbankas un tādējādi nolaupīt un iztukšot kontu. Nu, bet iedomājieties, es tagad, man zvana nepazīstams numurs, paceļ, te jums no valsts policijas. Nu, no valsts policijas visu cieņu tiesību sargājošās iestādes. Uzticamība. Uzticamība. Kas ir uzreiz tie trauksmes punkti un sarkanie karogi, kas liecina, ka tas ir krāpnieks un tas nav nekāds policists? Paldies, es gaidīju šo jautājumu īstenībā. Jā, ar policistiem ir jākomunicē, ja zvana un stādās priekšā par policijas darbiniekiem, protams. Nu, īstenībā, jo varbūt, ka tas tiešām ir policists. jums taisnība, tas tiesa. Protams, ir jāuzklausa. Jāuzklausa jebkurš zvanītājs. Protams, mēs visi esam audzināti cilvēki. Ja mums zvana, mēs paceļam klausuli un runājam un komunicējam. Bet šeit es gribētu vērst uzmanību uz trim tādiem karodziņiem, jā, trīs sarkanām lampiņām, par kuras es, nu, tā viņus varu teikt. Mm-hmm. Proti, pirmā ir komunikācijas tonis. Ja zvanītais jums zvana, un īstenībā parasti viņi sāk savu zvanu, krāpnieki savu sarunu ar to, ka viņi grib jums palīdzēt. Jums taču tagad tiek laupīti naudas līdzekļi. No jūsu konta tiek aizvirzīti naudas līdzekļi. Uz jūsu vārda tiek noformēts kaut kāds nelikumīgs kredīts. Mēs gribam jūs glābt, mēs jums tūlīt palīdzēsim. Nē, nekā tāda nav. Tas ir tikai tāds paņēmiens, lai piesaistītu jūsu uzmanību, lai nosis to modrumu. Un, protams, ja saruna ievalkās, viņi paliek agresīvi, viņi var draudēt, viņi var šantažēt, viņi izdara spiedienu, viņi steidzina, tādējādi radot nu, tādu apjukumu. Man steidzami jārīkojas, nav cilvēkam neatstāja iespēju ieslēgt tā saucamo kritisko domāšanu. Tas ir pirmais. Neviens policists, neviens bankas darbinieks nezvanīs un nekad jums nedraudēs ar kaut ko ar sankcijām, ka mēs tūlīt jūs noformēsim, nezinu, kaut kādu atteikšanos no liecībām, no sadarbības, nekad tā nenotiek. Policija arī reālē laikā nesako cilvēku kontu stāvokli galā līdz. Arī šeit es jums piekritīšu, un policists attālināti nekādīgi nevar glābt cilvēku naudu naudas kontā. Nākamie divi karodziņi sarkanie. Nākamais karodziņš ir... Nākamais karodziņš, es teiktu, būtu dati, personas dati, verifikācija, maksājuma kartas dati, internetbankas dati, jebkādi dati. Parasti krāpnieki nezin, kam viņi zvana. Viņi visus datus izvīlina sarunas gaitā. Vārdus, uzvārdus, personas kodus, vienmēr šī saruna aizvirzīsies uz kaut kādu jautājumu par datiem. Verificējiet sevi. Jā, jūs vēlaties, lai mēs jums palīdzam. Nosauciet savu vārdu uzvārdu, atkartojiet savu personas kodu. Jā, mēs visu zinām, bet jūs tomēr atkartojiet savu personas kodu. Un tā tālāk un tā joprojām, tas ir vislielākais
sarkanais karoks, kas uzreiz jums jāpaliek uzmanīgam un īstenībā šeit noteikti ir jāpārtrauc šis saruna. Un trešais? Komunikācijas valoda. Mm-hmm. Pašlaik praktiski 99% no visām krāpšanām un tieši vikšķerēšana tiek pastrādāti krievu valodā. Un šis arī būtu tas trešais sarkanais karoks, bet tikai trešais, jo praksē ir, mēs redzam, ka varbūt arī citas valodas, angļu valoda varētu būt izmantota arī, un arī latviešu valoda arī sarunas sākumā stādoties priekšā, un varbūt arī krāpnieki mācās, un arī mācās attiecības valodas. Jā, jo tās viņu schēmas noteikti mainās, un viņi arī krāpnieki kļūst gudrāki. Tā jūs ļoti brīnišķīgi pateicāt, krāpnieki nesnauž, viņi adoptējas, viņi seko līdzi ziņām, viņi seko līdzi, kas ir aktuāls valstī. Un tiklīdz, piemēram, pavasarī mums ir deklarāciju iesniegšanas laiks, uzreiz parādās šim notikumam pielāgots pikšķerēšanas fenomens. Jūs jau teikt, minējot tos trīs sarknos karodziņus, viņi arī klausās, un viņi kaut kādā brīdī jau sāks mazināt to nebūs vairs tik agresīvi, vairāk varbūt tiešām runās latviešu valodā. Tieši tā. Mēs runājām par krāpniekiem kā par lielu tādu industriju šobrīd. Mm. Šis krāpšanas tiek pastrādātas no milzīgiem zvanu centriem, kur visi tie pienākumi ir sadalīti, tie zvanītāji tiek vadīti un ļoti, ļoti smalki visi šie jautājumi tiek izrunāti. Cik daudz no šiem kibernoziegumiem Latvijā procentuāli tiek atklāts? Un no kurienes tās noziedzīgās saiknes stiepjas? Tas astoņkājas, kur ir viņa tas astoņkājas stiepjas no Austrum Eiropas valstīm. Proti, mēs savās izmeklēšanas redzam, ka ne tikai Austrum Eiropas, arī Eiropas valstīs arī tiek veidoti zvanu centri. Pagājušo gadu mums izdevies tādu pāris zvanu centrus, divus Rīgā un vienu Viļņā atmaskot un slēgt. Cik cilvēki tur strādāja? Tur strādāja daudz cilvēki. Es precīzus skaitļus jums varbūt neminēšu. Vairāk kā 100 cilvēki strādāja Rīgā un vairāk kā 30 cilvēki strādāja Viļņā. Un arī visa tā vadība arī sastāvēja, diezgan bija ļoti organizēta un struktūrēta. Bet izdodas atklāt? Jā, atklāšana ir. Mums ir ļoti, pagājušo gadu bijuši ļoti labi rezultāti. Mēs, pēc būtības, tas ir mūsu primārais uzdevums. Kibernoziegumu apkarošanas pārvalde ir izveidota nodaļa, kura fokusē uzmanību tieši uz šiem fenomēniem un īstenībā velta visu savu intelektuālo potenciālu un kapacitāti tieši atklāšanai. Un atklāšanas ir, veiksmes stāsti ir. Viņu varbūt nav tik daudz, kā mums gribētos, bet mēs katru dienu solis pa solim ejam uz to, lai dotu triecienu krāpniekiem un sabojāt viņiem garastāvokli. Vai nu tā būtu zvanu centru slēgšana vai iesist pa kabatu, vienalga, bet mēs to daram. Noteikti jāatgādina skatītājiem, ja ir tā noticis, ka kāds ir kļuvis par krāpnieku upuri, tad lai kāds būtu izmisums vai kauns par ka tā ir gadījies uzķerties, noteikti ir jāsazinās ar policiju, noteikti ir jāziņo, jo tikai tā var arī cīnīties par šiem noziedzniekiem. Pilnīgi jums piekrītu. Pirmām kārtām nekādam kaunam nedrīkst būt. Viņi ir ļoti izveicīgi, tie krāpnieki strādā tiešām ļoti augstā līmenī. Tad jādien nedrīkst vainot sevi, ir jāziņo.